Thank you.
se per un sesto giro. Dove ho recuperato? Non può, perché c'è la fila. Via, via, via. Via. Thank you.
ko dēļ vispār? Ar parasto ūdeni vai ar... Ar vienalga ko. Paldies. Ūdeni. Thank you.
Thank you.
Yeah. Middle of the day. Yeah. Thank you.
galīgi neiet. Saules cepšana man ir kaut kā vairāk nekā vajadzētu. Nav tā labā sajūta. Tīkliņiem tietīties.
vai.
nedzirdēju. Laika nav. Es pat nezinu, vai es tikšot reaplī. Man kaut kā vispār negriežas. Šitie vēl dunduri. Vai, esi garām? Es jau tā knapi, knapēju uz priekšu. Kas ir? Brauna forma tev visu. Jā. Tu tā atri nesanāk braukt lēzmu no viņiem. Jāmokās. Nebūs, nebūs. Nē, tā ir pirmais. Vienā vietā. Kas būs? Thank you.
2.40 varētu būt plus-minus 15 stundas.